Re, viss ēters ir te! Karš bērnu acīm, kāds tas ir, pieredzēts pirms daudziem gadu desmitiem un tagad atkal diendienā reāli sajūtams. Poļu un ukraiņu bērnu liecības par otro pasaules kāru un pašreizējo Krievijas kāru pret Ukrainu līdz pat novembra vidum apskatāmas iepretim Krievijas vēstniecībai Rīgā. Tie ir bērnu zīmējumi, kurus vieno izstādes nosaukuma vēstījums Mammu, es negribu karu. Un izstādes atklāšana apmeklēja Ilja Kozins. Liesmu pārņemtas ēkas ar zēburtu apzīmēti tanki, asins peļķes, bet arī saule un rokās sadavušies priecīgi cilvēki. Tādi ir bērnu zīmējumi izstādē Mammu, es negribu karu. Ekspozīcijā savijās kopā poļu bērnu liecības par otro pasaules karu un ukraiņu bērnu par pašreizējo Krievijas karu Ukrainā. Izstāde ir papildu iespēja pievērst uzmanību Krievijas armijas zvērībām. Bērnu zīmējumi atspoguļo šo zvērību realitāti, kara realitāti Ukrainā. Viņi nogalina bērnus, viņi nogalina mūsu mierīgos iedzīvotājus. Tas ir briesmīgi. Tāpēc mēs lūdzam visu sabiedrību turpināt atbalstīt Ukrainu, un mēs turpināsim cīnīties par savu neatkarību un Eiropas vērtībām. Izstāde ir Polijas un Ukrainas kopīgs projekts. Tā ir skatāma ne tikai Rīgā, bet arī daudzās citās pasaules valstīs. Zīmējumi ir veids, kā bērni var izteikt savas jūtas pēc piedzīvotajām traumām. Mēs vēlamies parādīt, ka mēs atbalstām Ukrainu ne tikai militāru un politiski, bet arī sociālajā jomā. Mēs palīdzam bēgļiem, palīdzam bērniem. Un tas ir viens no veidiem, kā viņi var izpaust savas sēras. Pasākumu apmeklēja arī citu vēstniecību pārstāvji, toskaitā SV vēstnieks Latvijā Džons Kārvails. Uz pasākumu bija ieradies arī ukraiņu karavīrs Sergejs no bataljona Azov. Viņš Latvijā ārstējas un šonedēļ piedalījās piketā pie Krievijas vēstniecības, protestējot pret Krievijas veiktajiem raķešu uzbrukumiem. Viņš novērtē, ka pasauli neaizmirst un neklusē par karu Ukrainā. Neaizmirst, ka notiek karš. Neaizmirst, ka ir bojāgājušie. Par to, ka ir gūstekņi. Man patīk tas, ka pasauli par to neklusē. Izstāda Mammu, es negribu karu Rīgā iepretī Krievijas vēstniecībai būs apskatāma līdz 15. novembrim. Ilja Kozins, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.